was in school when I first read about the Talos Principle. I think it disturbed me at the time, made me hyper-aware of my body as a physical object, the material reality of the brain. Ideas that made me uncomfortable at first, but I think in the long run, helped me understand how frail human beings are and how precious. It's not a comforting way of thinking about the world, but I'd rather face the truth than lie to myself. Izdzirdot vārdus krotīm un spēcīga mīkla spēle ar dziļu domu un jēgu, pirmais, kas manā iedoma pasaulītē atskan, ir izbrīna pilns p***s mani zirgs un deviņa čečeni, kam seko neticības pilni izsaucieni, nu neticu, plika diršana, neiespējami. Jo Zagrebā bazētā studija visās savā 12 gadu pastāvēšanas laikā ir dzīvojis faktiski tikai un vienīgi uz Sirius Sam zīmola rēķina. Pie tam to darījusi acīm redzam visai neslikti, jo tuvākajā nākotnē ir gaidām jau ceturtā spēles daļa, ja neskaita pirmās spēles otro daļu un tad pirmās un otrās spēles daļu HD versijas, kas ir tās pašas pirmās spēles abas daļas tikai smuk. Kākas, bet tā jau vispār tā būs septītā Sirius Sam spēle. Nu jūs jau sapratāt, ja? Šoreiz krotīm ir izspēruši ko tādu, ko no tiem neviens negaidītu spēle, kas prasa savu spēlākās vielas kustināšanu, loģisko domāšanu un spēju funkcionēt arī mazliet ārpus rāmjiem, bet nedaudz un neaugstā līmenī un neviena liela gabala vai lielgabala gaļas gabaliņa te neatradīsiet, ja? Talos principu piedāvā vairāk kā 100 dažādas mīklas, kur grūtības pakāpe pieaug mērķa ātrumos, liekot spēlētājiem jau spēles pirmajos līmeņos sāk domāt dažādas rīcības scenārijus un iespējas, kā pārvarēt izliktās lamatas un šķēršļus. Mūsu rīcībā laika gaitā nonāk dažādi palīgi līdzekļi, no kuriem portāla spēlētāji visdrīzāk atpazīs nu jau tradicionālo kubu. Bez kuba mūsu rīcībā būs dažādi prizmveidīgi starmeši, signāli bloķētāji un citinieki. Visi minētie palīgi līdzekļi pilda vairākas funkcijas, ja viens spēlētājs tās prot pamanīt. Kubs spēj ne tikai turēt nospiestas dažādas pogas un platformas, bet arī kalpot kā paaugstinājums pārējiem līdzekļiem un galu galā arī pašam spēlētājam. Atklāti sakot, par mīklām un to dažādību nav daudz ko stāstīt. Tās ir vienkārši jāredz un jāmēģina atrisināt pašam. Cita lieta ir spēles stāsts. Mums pēc paskata kā antropomorfiskajiem robotiem no Vila Smita filmas I, Robot ir iespēja izzināt Elohima, jeb dieva mācības izprast cilvēci un uzzināt, kas to kā smējies ir iznīcinājis. Protams, stāstu var arī mierīgi izlaist vai tam nepievērst baigo uzmanību, jo es ieinteresēts tikai pašās mīklās, bet es pats gan silti ieteiktu kaut nedaudz, bet tomēr pievērst uzmanību detaļām, jo tās nereti pateiks pietiekoši daudz par to, ka spēlētājiem priekšā, kur iet ko darīt. Tāpat arī tās satura asprātīgus jokus un atziņas, ko ir vērts likt aiz auss, ja plāno spēli iziet līdz galam. Every human society in recorded history has games. We don't just solve problems out of necessity. We do it for fun. Even as adults. Leave a human being alone with a knotted rope, and they will unravel it. Leave a human being alone with blocks, and they will build something. Games are part of what makes us human. We see the world as a mystery, a puzzle, because we've always been a species of problem solvers. Mīklu risināšanai arī nav noteikta kārtība. Ja kāds no posmiem šķiet par grūtu, nav problēma, ķeries klāt citai. Mīklu veiksmīga atrisināšana spēlētāji apbalvo ar tetronīmām zīmēm, kas pareizi sakomplektētas paver ceļu uz jauniem palīgu virzikļiem, kas savukārt paver ceļu uz jaunām mīklām. Ja kādu mīklu izdodas atrisināt vien līdz pusē un iesprūst tajā un padevīgi sākt jaunu, nav jāuztraucas, ka nepabeigtās mīklas progress pazudīs. Nē, tas būs saglabājies tieši tur un tā kā tu to pēdējo reizi atstāji, kas, protams, ir lieliski, jo nereti ģeniāli atrisināšanas plāni dzimst pavisam citos līmeņos un citās situācijās ar vienādu instrumentu klāstu. Pēc mīklas atrisināšanas, neskatoties uz tās grūtības pakāpes spēle, man liek justies kā pašam gudrākajam un attapīgākajam spēlētājam visā pasaulē, vai nu tāpēc, ka to izdaru šausmīgi ātri, vai tāpēc, ka to izdaru dikti neordināri, un tas ir labi. Un labi tas ir tāpēc, ka tādā veidā netiek zaudēta interese par spēli, un katra jauna mīkla tiek uztverta ar bring it on, motherfucker, attieksmi, un sajūta, ka ir izdarīts kaut kas neiespējams un prātam neaptverams. Jāizceļ arī spēles vizuālais noformējums, kas ir visai Sirius Samiski episkas gan struktūru izmēros, gan to krašņumā. Apkārtējā vide ir dzīvīga un krāsaina, un nemirkli neliksies garlaicīga. To, protams, jāpasakās tieši Sirius Engine 3.5, uz kura ir tapusi pēdējā proti Sirius M3 Before First Encounter spēles daļa, ko esmu apskatījis jau pirms kāda laiciņa. Talos principle ir pilnīgi noteikti ieteicama visiem portāla, antičeiber un tamlīdzīgu mīklu spēļu faniem, un būs pilnīgi noteikti patīkams un atsveidzinošs pārsteigums Sirius Sam piektajam. Behold, I am Elohim, and I speak unto the darkness. Be gone. Access data cleared.